SIA NDB Timber ir kokapstrādes uzņēmums Jēkabpilī, kas īstenojas Norvēģijas grantu līdzfinansētu projektu ieviešot jaunu produktu ražošanu. No koksnes atgriezumiem, kas parasti tiek izmantoti kā kurināmais, tiek ražoti apdares dēļi, kā arī gleznu un fotorāmji. Produktu ražošanas vajadzībām projekta laikā iegādātas 7 jaunas iekārtas. Jaunās iekārtas, pirmām kārtām viņas ir ekonomiskākas, ražīgākas, bieži vien cilvēkam vieglāk ir darboties, nav tik fiziski smagi. Projekts paredz arī izveidot 4 jaunas darba vietas. Šobrīd pieņemti jau 3 jauni darbinieki. Tomēr situācija uzņēmumā kopumā nav tik pozitīva. Ja neņem vērā projekta rezultātus, uzņēmuma kopējais darbinieku skaits ir samazināts, tādēļ arī dažas iekārtas šobrīd netiek izmantotas. Šobrīd ir kokapstrādes sfērā. Nav tie labākie laiki un ir kaut kādas produktu grupas ir jāsamazina un līdz ar to kaut kur samazinās cilvēku skaits. Bet tas ir mainīgs un es domāju, ir jāpārdzīvo šis mirklis un viss būs atkal kārtībā. Latvijas kokapstrādes uzņēmēju un eksportētāju asociācijā uzsver, ka visā Latvijā kokapstrādes nozarē ir grūts periods. Eksportā šā gada pirmajos 5 mēnešos vērojams gandrīz 30% kritums, salīdzinot ar pagājušo gadu, bet importa apjomi kritušies vēl vairāk. Ja mēs salīdzinām ar pagājušo gadu, kas bija principā tāda kārtīga anomālija labā ziņā, vismaz priekš mums, kad koksnes produktu cenas bija globāli neredzēta augstos līmeņos un pieprasījums bija milzīgs, spēja tik ražot, tad jā, šogad, protams, ir ļoti ievērojams kritums. Pieprasījums pēc Latvijas kokmateriāliem ir krities gan tādēļ, ka ārvalstīs ir samazinājies būvniecības apjoms, gan mūsu uzņēmumu zemās konkurētspējas dēļ. Ja skatāmies uz ražošanas pasažnoksu, mēs redzam, ka elektrība, labdarīt vasaras mēnešos, ir mazāk, bet kopumā gadu griezumā mums ir augstākā reģionā, kas ir liela pašizmaksas daļa. Otra lieta ir izējumātējās, kas ir vērbaļķis, kā ir kluči, paras kluči un tam līdzīgi, tie arī pēc tēnas dārgākie reģionā. Pieprasījuma samazinājumu izjūta arī Jēkabpils novada uzņēmums SIA DLLA, tomēr situācija nozarē netraucē sekmīgi īstenot Norvēģijas grantu līdzfinansētu projektu, kura laikā iegādāta energoefektīva kokmateriālu pārstrādes līnija. Tas ļauj samazināt ražošanas pašizmaksas, tādējādi ceļot konkurētspēju. Projekta laikā uzņēmums sācis ražot jaunu produktu – materiālus, kas nepieciešami koka karkasa māju celtniecībā. Pagaidām jau gatavas mājas neražojam, bet detaļas priekš sagatavas priekš šīm mājām. Arī pārdošanas sadaļa arī ir jauna un viss tas veidojās pakāpeniski. Pirmās kravas jau ir pārdotas un ejam uz to, kad vajadzētu iziet uz lielākiem apjomiem. Arī citi kokapstrādes nozares uzņēmumi šajā periodā attīsta infrastruktūru un modernizē iekārtas, lai samazinātu ražošanas izmaksas, ieviestu jaunus produktus un tādējādi paaugstinātu konkurētspēju. Sandra Pēgļkalne, Kaspars Daņiļevičs, RTV.